Re, viss ēters ir te! Bet tagad sazināšos ar savu kolēģi Madaru Līcīti, un viņa šorīt tiekas ar aizsardzības ministru Arti Pabriku. Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Vēlreiz šobrīd esmu pie Doma laukuma, kur pēc maza brītiņa sāksies dievkalpojums, un sarunājumu mums pievienojas aizsardzības ministrs Artis Pabriks. Labrīt šajā svētku dienā! Sakiet, ko jums pašam nozīmē 11. novembris un Lāčplēšu diena? Uzvaras diena. Jo mums jau latviešu tautā ir pierasts bieži sērot, bet šajā gadījumā, jā, mēs pieminām savus varoņus, tos, kuri krita gan brīvības cīņās, gan arī strēlniekus, gan kopumā visus latviešu karavīrus, bet mums ir jāatcerās, ka šodien viena lieta ir pieminēt, bet otra diena ir svinēt. Un Lāčplēšu diena ir svinama diena, jo mēs uzvarējām savu pretinieku, mēs pacēlām savu pašapziņu, mēs nodibinājām savu valsti. Un par spīti visiem, kas stāv mums pretī un kas varbūt tās nevienmēr piekrīt tam, ko mēs prasām vai gribam izdarīt, mēs ne tikai pastāvam, bet mēs lēnām panākam to, kas mums ir jāpanāk. Tā kā priecīgus svētkus. Priecīgus svētkus. Sakiet, kā jūs vērtējat, vai mūsdien sabiedrībā patriotismas nesamazināsiet gadu? Es uzskatu, ka Latvijā patriotisms ar katru gadu palielinās, jo mums ir izaugusi jauna paaudze, kas nezina tos pazemojumus no Padomju Savienības laikiem, no okupācijas laikiem, jo katra okupācijas režīma uzdevums jau ir degradēt cilvēku, ir padarīt viņu par neticīgu sev, par neticīgu savai nākotnei, lai viņu varētu kontrolēt. Un izveidojoties, izaugot jaunai paaudzei un spējot mums atkal atjaunot tās vērtības un tradīcijas, uz kurām balstās neatkarīga valsts, institucionalizējot atpakaļ šīs vērtības, patriotisms tikai pieaug. Tā kā, jā, protams, būs vienmēr kāds, kas šaubīsies, vienmēr kāds, kas domās citādāk, bet ja mēs skatāmies uz to, kā Lāčplēšu diena un valsts svētki tiek svinēti šodien, un kā tas bija varbūt pirms 10-20 gadiem, tas ir liels progress. Ja mēs tēlēni salīdzinām notikumus pirms 102 gadiem, un šodien arī Latvijas armijā ir jāiet palīgā un jāizstāv mūsu Latvijas-Baltkrievijas robežu. Un ne tikai, arī jārūpējās gan par mūsu slimniekiem, gan par citām lietām, bet ja mēs skatāmies uz Latvijas armiju šodien, tad nu, mēs latviešu karavīri, Latvijas karavīri acīs, mēs varam redzēt šo pārliecību, šo lepnumu, jo arī uz tās pašas robežas, ko jūs pieminējāt. Mēs jau zinām un dzirdam, ka tie, kas ir otrā pusē robežai, tie skatās uz mūsu ekipējumu, skatās uz mūsu karavīru stāju un īstenībā apbrīno to, un tas ir fakts. Latvijas armija ir gatava aizstāvēt? Mēs esam gatavi. Jūs esat iesaistījušies arī Covid slimnieku aprūpē slimnīcās. Kā jums ir veicies? Nu, mēs gribētu, lai šiem slimniekiem labāk veicās. Mūsu karavīri palīdz grūtās vietās, palīdz mūsu mediķiem. Un vienīgais aicinājums, ja esi patriots, aizie un vakcinējies. Kā izpaužās šī jūsu palīdzība? Ko jūs dariet, ko jūs karavīri dar slimnīcās? Un citā vietās jūs esat pārstāvēt? Jā, mūsu karavīri ir pašlaik trīs Rīgas slimnīcās un gan profesionālā dienesta karavīri, gan zemessarga, un viņi patiesībā dara daudzus tos palīdzības darbus, pirmām kārtām, kas ir nepieciešami māsiņām, ārstiem, medpersonālam, bet arī palīdz ar tehnisko darbu, jo šur tur ir jāaprūpē arī dažāda veida tehnikas, kābekļa, balona un tādas lietas. Protams, mēs arī palīdzam ar dažādas tehnikas pārvietošanu, ar loģistiku, piemēram, ja Daugavpilī aptrūkstas kābeklis vai kaut kas tamlīdzīgs, mūsu cilvēki naktī skrien uz turieni, mēs apkalpojam noliktavas. Tā kā, nu, ļoti daudz un dažādi darbi. Vai šajā dienā jūs saņemat apsveikumus arī no mūsu sabiedrotajiem? Jā, un man jau iepriekš ir prasījuši arī vēstnieki, kas šeit ir akreditēti Latvijā, vai viņi drīkst, un kad viņi drīkst, protams, iet un nolikt ziedus vai svecītas brāļu kapos. Tā kā Latvijas patriotisms ir arī vien vairāk izplatīts pie mūsu sabiedrotajiem arī. Šis jau otrais gads aiziet pandēmijas sēnā, otrā Lāčplēšu diena. Sakiet, vai jums pašam ir kādi īpaši šīs dienas rituāli, kurus jūs cenšaties ievērot vai svinēt? Protams, ka svecītas logā tas ir noteikti visiem, kas ir jāizdara. Protams, ka nu, ir jāatcerās arī tie ģimenes locekļi, kas ir piedalījušies pirmajā un otrajā pasaules karā vai brīvības cīņās. Protams, ka cerams būs arī kāda kūka. Un, nu, mani svētki paiet bieži arī darbā šādās dienās. Varbūt diemžēl, bet tajā pašā laikā arī ministrijā un bruņotos spēkos ir kopā jāsvin. Ja mēs runājam par patriotismu šo svētku dienu, kā jūs domājat, vai mūsdienu varbūt bērni šobrīd būs gatavi stāties Latvijas armijā?
Viņi jau tagad ir gatavi, tāpēc, ka, ja mēs skatāmies uz mūsu jaunsardzi un skatāmies, kā tagad skolās izplatās arī uz brīvprātības principiem šī te vēlme iet un mācīties šo militāro apmācību, tad no skolām ziņo, ka šie jaunieši, ar, nu, kas vēl nav šajās grupās, viņi ar lielu tādu interesu un entuziasmu skatās uz tiem, kas ir. Un ja mēs arī apmeklējam mūsu jauno kadetu skolu, kas pašlaik ir Kandavā, bet būs Skrundā šajā muižā, kur mēs atjaunojam. Tad starp šiem jauniešiem, no, es domāju, vārds patriotisms ir kaut kas tāds, kas ir pats pa sevi saprotams. Varbūt kāds, kas Latgales dienas svinībās ir sajūts aicinājumu, es gribu iet un pieteikties armijā. Vai tas ir iespējams vēl? Kāds ir, no kāda vecuma to var izdarīt? Es domāju, pirmām kārtām jādomā par zemesardzi, jo tur praktiski jebkurš var pieteikties. Un profesionālajā dienestā, es domāju, telefons zvans un mēs jūs pieņemsim. Bet patriotisms jau nav būt tikai armijā. Patriotisms arī ir attieksme ikdienā pret mūsu valsti, pret līdzcilvēkiem, pret to, kā mēs veidojam savu ekonomiku, kā mēs aizstāvām savas valsts intereses. Tā kā pat tie, kas vēl nav izvēlējušies iet Latvijas armijā, tiem ir viss iespējas sev pierādīt, sevišķi jau patriotu nedēļā. Pirms jūs steidzaties uz dievkalpojumu, ko jūs novēlēt visiem šajā dienā? Ticiet sev, ticiet savai valstī un paceļiet galvu pat tad, kad ir slikts